Bet rankas skolā cits jautājums, kā labāk mācīt latviešu valodu bērniem no Ukrainas. Skolā kopā mācās 90 skolēni, 22 no viņiem ir ukraiņi. Un tas nozīmē, ka ar valodas apguvi jāpalīdz ne tikai skolotājiem, bet arī pārējiem klasesbiedriem. No rankas ziņo Aikīns. Cik jūs klasē esat vispār kopā? 12. Un cik ir ukraiņi? 4. Trešā daļa trešās klases skolēnu ir ukraiņi. Šodien skolā gan ir trīs – Zlata, Toņa jeb Antonija un Nikita. Un viņu lielākie palīgi ir Ieva un Kristīne. Matemātikā viņi jau māka paši to sarēķināt, sareizināt. Un latviešu valodā viņiem vajag palīdzēt, īpaši ar tekstiem. Viņi dažreiz paprasa, kas tie pa burtiem, bet es palīdzu viņiem. Tur, kur iz Ukraini, tur, kur ir auseņi, labrīt uzrģēšanā, abuliņi, skolotāji. Meitenes gan sakautrējas un pāriet uz krievu valodu, jo visu pateikt latviski nav viegli. Nu, trudno, no mne nravitsa vaši. Grūti, bet man patīk jūsu pilsētas, jūsu daba, jūsu māksla. Man viss patīk. Skūstva mi vse vaši nravitsa. Pielīmēsi šo te un tad sirsiņas. Redzi? Attēlā. Ukraiņu skolēni ir visās klasēs izņemot 9. Bērni ir ļoti atvērti. Viņi nekautrējas un viņi prasa. Jautā, cenšās sadraudzēties ar klases biedriem, bet viņi ļoti, ļoti cer, ka tur viss veiksies un ka varēs atgriezties, jo viņi tomēr sirdī ir Ukrainai. Vecāku asaras neret paliek direktoras kabinetā. Viena daļa grib palikt šeit. Ja, vecāki jau zina, ka tur, viņi saka, mums nav kur atgriezties. Tas ir viens liels bezdarbs, un viņi ļoti vēlas, lai bērni mācītos latviešu valodu, pabeigtu skolu un iestātos un iegūt izglītību latviešu valodā, jo šeit viņi saskata lielākas iespējas. Un tas jau arī to bērnu motivēja. Direktori jau zina, ka arī nākamajā mācību gadā klasēs būs ukraiņu skolēni. Bet tas uztrauc tikai pieaugušos. Bērniem cita laika atskaite. Cik dienu līdz brīvlaikam. Gaidat vasaru? Jā. Aiki Incelovs Peršavits, Latvijas televīzija.